Meio qualidade. Ty robisz kij? No. Zajda?
Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Žēlastība jums un miers no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Atvadoties un mūžības ceļā pavadot vilku klējumu, skanēs korālis debes Tēvs neatklāja. Savus grēkus sūdzu, savas vainas neslēpju, raudot žēlastību lūdzu, neatraidi grēcinieku. Asinīs pie krusta lietas, plūdā manu grēku dēļ. Tēva namā būs man vietā, cerības spēku sirds te smēj. Redzu pestītāja nāve, jaunas dzīves sākumu. Tu, kas asaras man žāvē, dzīvs un brīvs tev piederu. Mani prāti, mani spēki, pieder tev, mans kungs un Dievs, tos lai nekaldina grēki, gribu tevi sveiktīties. Jaunu sirdī mani rādi, svēto garu mani dod, mani pieturi un vadi, šauro ceļu staigājot. Sēdu vai es ceļos, tev ir skaidrs manas domas jau no tālienes. Vai es eju, vai es guļu, tu esi ap mani un tev ir zināmi visi mani ceļi, jo nav vārdos manas mēles, kas tev, kungs, nebūtu zināms. Tu esi ap mani no visām pusēm, tu turi savu roku pār mani. Šī atziņa man ir pārāk brīnišķa un pārāk augsta, es nevaru to saprast. Kurp lai es aizeju no tava gara, un kurp lai es bēgu no tava vaiga, ja es kāptu debesīs, tu tur esi, un ja es nokāptu ellē, tu esi arī tur. Jo tu radīji manas īkstis, tu veidoji un piešķīri man ķermeni manas mātes miesās. Manas būtnes veidojums tev nebija apslēpts, kad es slepenībā tapu radīts zemes dziļumos veidots. Tavas acis mani redzēja kā bezmiesas sievīgli, un tavā grāmatā bija rakstītas visas manas dienas, jau noteiktas, ka to vēl nebija itin nevienas. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lūksim. Visu varenais mūžīgais Dievs, tu, kas esi radījis un uzturi šo pasauli, tu, kas esi pirmais un pēdējais un dzīvais, mēs pateicamies Tev par mums katram dāvāto žēlastības dienu, jo vienīgi Tavā ziņā ir mūsu dzīves gājums un laiks. Kungs, mēs lūdzam par Vili, kas bija mūsu vidū un kuru tu, kungs, esi saucis mūžībā. Mēs pateicamies par visu labo, ko dzīves laikā viņam ļāva piedzīvot, bet grūtību brīžos pārdzīvot. Kungs Kristu, cilvēku pestītāju, tu, kas apžēloji grēcinieku pie krusta un ievedi viņu paradīzē, mēs pieminam tavā priekšā visus, kas ir tev ticējuši un tic, pasargi viņus no pažušanas briesmām. Kungs, savā žēlastībā uzlūko arī viņa tuviniekus un stiprini ticībā, ka tikai pie tevis ir piedošana, un tu esi durvis uz mūžīgo dzīvību un augšām celšanās spēku tavā godā, tavā spēkā un godībā. Āmen. Svētais Dievs, svētais visspēcīgais, svētais nemirstīgais,
bijis tas. Ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es noeju jums vietu sataisīt? Un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisījis, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs, un kur es noeju, to ceļu jūs zināt. Jēzus māceklis Toms viņam saka, kungs, mēs nezinām, kur tu ej, kā tad, lai mēs zinātu ceļu? Jēzus viņam atbild, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva, kā vien caur mani, tā kunga evaņģēlijas. Slavu tev, Kristu! Godātie Viļa Kleina tuvinieki, kad jaunais gads ir sācis savu gaitu, šodien esam nākuši atvadīties un mūžības ceļā pavadīt vili. Ceļš ar smeldzi un atmiņām, nesot līdz atvadu ziedus un vainagus vilim, kas guls uz kapu kopiņas un apseks visu to, kas ir bijis. Jā, vairs tik vien kā klusumā apstāties, nolikt ziedus un aizdedzināt sveces, tas viss pieder atvadu brīdim, jo viss, kas ir bijis un piedzīvots kopā ar vili, šīs zemes gaitās ir pagājis un piepildīts, tam visam vairs neko nevar pielikt, nec ko atņemt. Katram cilvēkam no savas piedzimšanas sākas dzīves ceļš. Kādam tas ir ļoti īss, kādam garāks un kādam pat ļoti garš. Kāpēc tā? Uz to neviens cilvēks nevar sniegt viennozīmīgu atbildi. Pastāv tikai minējumi, jo kurš gan no mums var pateikt, kad un kā iesāksies cilvēka bērna dzīves ceļš un kad tas beigsies. To zina vienīgi Dievs, kas pazīst mūs visos sīkumos, kas redz mūsu sirdi un zina, kādu nodomu vadīti dzīvojam sev atvēlēto dzīves laiku. Tikai Dievs zina cilvēka dzīves gājumu, jo, kā dzirdējām, tad Bībelē teikts tavas acis, mani redzēja kā bezmiesas iedīgli, un tavā grāmatā bija rakstītas visas manas dienas, jau noteiktas, ka to vēl nebija iteņ nevienas. Cik dzīves ceļš ir grūts vai viegls, tas ir cits jautājums. Otra vietā to mums nav ļauts nevienam noiet. Mēs varam būt līdzās, bet katram no mums ir savs atvēlētais dzīves ceļš un atvēlētais dzīves laiks. Dzīvē, kā jau dzīvē, ir dažādi. Kāda nasta vieglāka, kāda smagāka. Un sanāk arī kļūdīties un maldīties, un kļūdāmies mēs visi, neatkarīgi no tā, kā dzīvojam. Pāri visam, vienalga, cik viegli vai grūti dzīvē ir gājis, aktuāls ir tikai viens jautājums. Vai tavā dzīvē ir Kristus, tavas dvēseles pestītājs? Ja jā, tad cilvēka sirds iemanto pestīšanas prieku un mieru, un dzīve tiek vadīta Dieva žēlastībā, neskatoties uz to, ar kādām grūtībām dzīvē jāsastopas. Ja nē, tad ar sasniegumiem, nopelniem un maldīgo uzskatu, ka cilvēks ir pats savas laimes kalējs, nevar iemantot Dieva valstību. Lai arī kā negribētos to atzīt, bet cilvēks Dieva priekšā tiek taisnots vienīgi ticībā Jēzum Kristum, kurš nāca šajā pasaulē, dzīvoja, cieta, mira un augšām celās par mums mūsu grēku dēļ, lai atpestītu mūs no mūžīgās nāves varas. Viņš ir teicis, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība, neviens netiek pie tēva kā vien caur mani. Un kā dzirdējām evaņģēlija lasījumā, tad tieši Kristus iedrošina nebīties, ticēt Dievam un viņa patiesības vārdam, ka tos, kas savu dzīvi uztic Kristu, jo visa valdīšana no Dieva ir nodota viņa rokās. Jēzus saka, es esmu durvis, ja kāds caur mani ieiet, tas tiks izglābts. Viņš ieieris, ka mūsu dzīves ceļš no piedzimšanas dienu no dienas ir pretī mūžībai. Tā arī Kleins
dzimis 1936. gada 11. aprīlī, un tuvinieki Vili atceras kā ļoti sirsnīgu, atsaucīgu un izpalīdzīgu cilvēku, kurš dzīves laikā pēc dēla traģu zaudējuma bija liels atbalsts mazmeitai Samantai. Dzīvē pieredzējis daudz, gan priecīgu, gan sāpīgu brīžu, līdz dienām un gadiem ejot pienāk diena, un 2025. gada 2. janvārī Vilis Kleins pārkārt mūžības slieksni. Pirms atvadīsimies un dosimies uz kapa vietu, skanēs korālis glābēji kungs Jēzu. Nakts kā ceļā krīt, esi tu gaismā, kas mums visiem spīd. Briesmās mums visus savās rokās slēdz, gaisa varā saviem spārniem sēdz. Mieru dod savu, ceļš nav izbeigsies, mūžības vārti, kad mums atvērsies, tad nāves traumei pats mūs pārnēs, lai tava viera
ņemsim atvadu vainagus un stāsimies, lai dotos uz kapli. Dieva dāvana ir mūžīgā dzīve Jēzu Kristu mūsu kungā. Kristus ir augšām celšanās un dzīvība, kas tic uz viņu, tas dzīvos, jeb šorīt tas mir. Un kas dzīvo un tic uz viņu, tas nemirs nemūžam. Svētīgi mirušie, kas mirst tiekš tā kunga no šī brīža. Tiešām saka gars, lai tie atdusas no savām pūlēm, jo viņu darbi tos pavada. Viņš nožāvēs visas asaras no viņu acīm. Nāves vairs nebūs, nec bēdu, nec vaidu, nec sāpju vairs nebūs, jo kas bija, ir pagājis. Salamana grāmatā ir teikts, katrai lietai ir savs nolikts laiks, un katram īstenošanai paredzētajam nodomam zem debesis ir sava stunda. Savs laiks piedzimt, savs laiks mirt.
Savs laiks dēstīt un savs laiks dēstīt to atkal izraut. Savs laiks kādu nogalināt un savs laiks kādu dziedināt. Savs laiks, ko noplēst un savs laiks, ko uzcelt. Savs laiks raudāt, savs laiks smieties. Savs laiks sērot un savs laiks diet. Savs laiks akmeņus mest un savs laiks tos salasīt. Savs laiks, kad apkamties un savs laiks, kad šķirties. Es aicinu atvadīties. Nemiera. Viņš izaug kā puķe un novīst, viņš slīd kā ēna un nepastāv. Tiešām pīšļiem būs atkal atgriezties atpakaļ zemē un kļūt par to, kas tie iepriekš bijuši, un garam atkal atgriezties atpakaļ pie Dieva, kas to ir devis. Dievs, Tu, kura varā ir dzīvie un mirušie, mēs lūdzam par visiem, kas saukti mūžībā. Mēs lūdzam par Vili Kleinu. Mūžīgo mieru Kungs dod viņa dvēselē. Kungs Kristu, kas nāci mūs izglābt mūžīgai dzīvei, vadi mūsu pestīšanas ceļā un stiprini ticībā, lai caur tevi sasniedzam augšām celšanās prieku un mūžīgo dzīvību tava vaiga priekšā. Mēs uzticām Vili Kleinu, dzimušu 1956. gada 11. aprīlī, Dievam, viņa radītājam, Dievam, viņa sargātājam, Dievam, viņa pestītājam. Tas Kungs, lai pasargā tavu iziešanu un ieiešanu no šī laika un mūžīgi Tēva un Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen. Es aicinu atvadīties ar 3 smilšu saujām.
Es paceļu savas acis, nāk no tā kunga, kas radījis debesis un zemi. Viņš neļaus tavai kājai slīdēt, kas tevi sargā, tas nesnauž. Redzi, tavs sargs nesnauž un neglīd. Tas kungs ir tavs sargs, tas kungs ir tava pāēna tev pa tavu labo roku, kad dienā saule tevi nespiež, nec mēnesis naktī. Tas kungs, lai tevi pasargā no visa ļauna, viņš, lai pasargā tavu dvēseli. Tas kungs, lai pasargā tavu iziešanu un ieiešanu no šī laika un mūžīgi.
Diese Nadel sind mir Turm vielleicht zu. Ja, kann das heißt einer. Kanal. Pielūgšu tavā svētajā namā, es teikšu tavu vārdu par tavu žēlastību un uzticību, jo tu esi par savu vārdu paaugstinājis savus apsolījumus. Kad es tevi piesaucu, tu mani paklausīji, un tevi manai dvēselē drosmi un spēks. Visi ķēniņi virs zemes teiks tevi, kungs, kad viņi dzirdēs tavas mutes vārdus, un viņi dziedās par tā kunga ceļiem, jo tā kunga godība ir liela. Tiešām tas kungs ir dižens, tomēr viņš uzlūko pazemīgo un pazīst lepno jau no tālienes. Kad man jāstaigā zem ciešanu spaida, tu uzturi manu dzīvību, tu izstiepi savu roku pret manu ienaidnieku dusmām, un tava labā roka man palīdz un palīdzēs. Tas kungs to darīs manas glābšanas labā, tava žēlastība, kungs, paliek mūžīgi.
Aicinu nolikt atvedu ziedus un vainagus. Bakstinen André, bakstinen André. Romale mangato men lūdzu, Jankis kaminda pieri piren furu dades. Gledajte u blaudu kronicu. Parhaalussaare lūdzu. Ne, vot Penfartes mānu šeit. Jūļasaare, Muršasaare, Parhaalus lūdzu. Sveitīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus,
kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Ar klusuma brīdi godināsim Viļa Kleina piemiņu. Paldies! Sirsnīgs paldies visiem, kas atnācāt pavadīt Vili mūžības ceļā. Savās sirdīs un atmiņās saglabājiet visu to labo, ko kopā ar viņu dzīves laikā esat piedzīvojuši, un tādas atmiņas nesiet līdz jūsu ikdienas gaitās. Paldies jums visiem! Svetbanka. An balkon, spelen nog een joint. Yok,